Vakars, vakars debesis. Sāries, nu bišķi, nepirāk. Šis bišķi sārtāks ekrānā, bišķi zeltināks tas tās. Tiši daudz esi sārtāks. Kaut kā tā. Super, es beidu darbu. Tāds savakar savu. Savādāk es tur nevedzēšu. Skaisti. Vēl arī esi skaists. Vakars. Liepāji. Tā. Pat lido. Kā te izstāsts, te tā te izstāsts arī. Viss tumšs. Pēc balts pēc pusi.